Paldies, Mārs, Maiks, Vanelija, Tomacis, Rīvs. Par cita Mārlija Maiks jūs zināt no domā? Mārlija Maiks no domā. Jā, jā, ķots priekš kaulēm, katru paskatieties. Paskatieties, ķots priekš kaulēm, viņš? Jā, viņš ķots priekš kaulēm. Esam vēl, paskatieties. Vai jau vajadzīgi katram pašam paņēt no šitās svešanas? Tā, kungi, es vēlreiz jau atkārtot liet, kad jūs apēdat tīm porciju, ir noslūkāts kauliņš, tikai kauliņš palic. Kas ir jāsaka? Kas jādara un kas jāsaka? Vēlreiz, vēlreiz! Bingo! Es mīlu radio skolu, tas jāsaka. Nē, jā, mēs neesam jāsaka. Nelien cūciņu, jā? Tukšu murti un nelaiž pār lupu, kamēr izvērtē komisiju. Vēl tāds cūcijas, jo jūs nav bijušas. Atpēdējā laikā. Šis ir 8. gads, kad tikko ieties. 8. gads, aplausi 8. gadā. Rādājā gada 10. gadā ieties. 8. ne, 10. Man jau rādās, viņš ne 10. Jūs divi ir plokā. Labi, labi, 8. piedrā. Ziniet, es pastāstīšu arī otro balvu, lai jūs panēlusiet, lai balvas ir lielāk, lai pavēr vēl ar tur. Otrā balva, fantastiski, arī ne mazāk, tur, kur tu ēģi, tur, fantastiski vienkārši. Bet otrā vieta ir Baltkrievijas atklātā čempionāta spēles visu sezonu. Divas personas, iet, staigā, cer vēl un nāk uz Bruno Bāju, te vēl 20 lai dāvanu kartē. Un, ja grib, brauc uz Baltkrieviju. Un trešā vieta, iegūst. Vai, es arī gribu. Arī 20 latru vērtībā pārāt Bruno dāvanu karti un visas pirmās trīs vietas iegūst vai iņšmā. Personīgo aus goda kausu, kurš tiek gravēts jums un stāv tajā pārā. Jūs nākat un sapīt. Bāmēs jau jūs pazīst un sums buču, un tas ir laiza roka un viss un valsts kaut kas priekšā. Tā, Mārtis satraucies. Ja mās, mierīgs kā 500 citi jāņi. Tā, puiši, viss skaidrs. Čūrija. Vēl nav cūcīt. A, viņi? A, jā, žuri iznācēt lūdzu priekšā. Tā, jūs tur esat iekārtojoties. Varbūt jums jau ir skaidrs, kur pirmā pusētītā vieta. Lūdzu, Armāns un vēl arī tas jaukais kungs. Tātad Aldis, Armāns un Kārlis, trīs Latviju. Puiši, paspēc vēl cilvēram roku. Jūs visi aplaudējat. Vai tu viņu skatīsies? Ko jūs varat skatīties? Ko jūs varat šeit nevisēt? Viņa draugi, jūs varat ēst nezaudīgi, jūs varat ēst ar rokām. Visā kājā nav smuki. Vienu gadu ar kājā vienu meitenu grib ēst saldo, ja nekas nezinā. Tad mēs esam visu kaut ko darījuši. Kungi! Šeit skalam nav nozīme, cik iepriekšējais reizes bijis, tu praktiski nevienas dakšiņa un nazīt tikpat kādam izmantojas. Jā, tātad lūdzu, lai būtu tīri priekšmeti. Tas arī priekšmeti. Un, dārgie draugi, ir informācija, kur es jums pirms tam vēl visiem gribu nolasīt, un es gribu dzirdēt, vai jums ūkunāk, kā es kaut ko nolasu, jūs sakat ūkunāk, jā, sarunājās? Nē, nē, tad, kad es sākšu lasīt, man tas dokuments ir tāds pazudis, ir pazudis dokuments. Zini, kas man pazudis? Rezultāti, visi šī gada rezultāti, un tik tevi vēl viens eksemplārs. Nu, kā jūs domājat, cik ir ātrākais laiks, cik ir apēcis, kāds? A, ir. Nē, nav mamma. Un tas bija tik fēns materiāls sagatavots. Varbūt es jau presē jādodas. Zin kā? Viņi nāk, viņi uzmācās. Prasa visu kaut ko. Es jums pateikšu. Rekords. 2 minūtes 36 sekundes. 2 minūtes 36 sekundes. 2008. Kāds jau kas ir rīt? Artis Virsnieks. Aplaus, Artim! Viņš vēl ir dzīves un vesels un galvīgi kolēģis. Labi, labi, es atgriešu pēc tam pastāstīšu. Un tā, dārgie skatītāji, dārgie draugi, dārgie ēdāji. Jā.
jā. Es teikšu, nu kā jūs gribat komandu, kā jūs labāk gribat? Nu, jūs jau ēdiet to atnest, pasmēties tagad paši par sevi, es jau gribējies tāds. Un tā tā, ēdiens mūsu Jēkaba hallē! 6.50 brālīs tilbīši! 200 sertikāti bija! 200 skolēni neaplāstīt! Es rādu vēl locaņu skolu Marrutkos! Bet ja jūs ejat uz to smuko rekordu, kas zina, jā, nu zinā. Pēc tam teiks, nā, bet daudz vairs nebija jāatrot, zinā. 2.35, 0.0 paliks pilns. Un tā beidzam muldēt. 4, 3, 2, 1, aizsienā! Jūtumīt saviem, jūtumīt saviem. Redzat jau taktiku, tiek iestrināt skuģis un iedzars lāks pēršu tāpo. Preses redz, ka arī ļoti interesējās par šo pasauli, kaut kas nebijis ļoti interesēt, un jā, tieši no šīs pozīcijas. Rīziskais klausu skaits un tās kuras un cilvēks. Ir cilvēks vēl vieno dakšīnas, kā zinām, dakšīnas pasauli lieto tikai 6% pasaules iedzīvotāji. Klub, stilbi, dakšīnas lietotāji. Kā es jau teicu, stilbiņš ir ārtumā neatrādāji. Ja mēs cīnāmies par lieliskām balvām! Revolti! Jau dzirdu pirmās palācības, ar rokām, ar rokām, mēs! Vienās kautā to kālu, vienās kautā! Zulīšu aizmēs! Kādāties kopēs, kādā neizbūjājies mums! Šau, neapēdēt to būs vienā minūtē, mēs gribam pat uztaisīt sīt momentus. Uzskatu, tu stāvi jau strapu. Visā presa būtu pārpūdināt rašīt. Strapu lēģi. Mūsu laika, sinkroni, uzmīnēja Gunta, Gunta ilgadēja profesionāla, neapstrītā, perfektiem instrumentiem, kas